rīta copes draugi, līdzjutēji, skatītāji. Atrodamies BTA čempionātā spinningošanā laivām otrajā posmā, kas šodien starts ir no Jaunciem ostas. Makšķerēšanas plānā ir Ķīšezers, abi Baltezeri un Juglas ezers. Laiks, salīdzinoši ar vakardienu, aizvakardienas, solās būt ļoti labs priekš copes, jo vakardiena aizvakar bija tā kā jūrā, es biju pats iebraucis iekšā, un nu, viņi bija tādi, kad īstenībā sportistiem arī grūti gāja treniņos, nebija kur noslēpties, un viņi paši jau par to pastāstīs. Labrīt! Čau, kungs! Redzējos! Laikam, es mēs sarkanās jakas bija manīts vakar aizvakar. Vai aizvakar? Aizvakar, tu biji laivā? Vai aizvakar? Man es tā aizvakar tā bija. Aizvakar bija laivā. Uz stūrītes, kā es stāvēju tur laivā. Un... Krāstā vai laivā? Laivā. Un laivā stāvējāt. Jā, čau, labrīt, komandas bija. Labrīt. Čau, labrīt, labrīt. Agrais rīts visi. Čau. Čau, Jans. Pastāstiet īsumā, kā jums tur gāja tajā laivā stāvot, visiem blokus. Viss, nu, viss baigi labi, kā jau treniņos. Kaut ko ķēja. Vienmēr visiem nu, jā, labi. Nu jā, tad atkal teikt, kāpēc nav tā kā bija treniņos. Nu, pēc es vēšu samainījās un viss. Nu, jā. Šī tik mierīgi, ka es neesmu ezeru redzējis, jūs tādēs. Vakar aizmetu kašķē, jā. Nē, nu redzēs. Nu, jūs jau vietējā gan izies šeit, viss zināt. Nē, protams, varēja nebraukt trenēties. Nav tā, nav. Tas ezers arī mainās, dzīvi uzvedība mainās. Nē, jau viens ezers ir Balderi, Juglas ezers. Nu, jā. Zivis ir. Līdak bišķi cimperlīga, bet... Zanders, tas tā, trešā kārtā. Bet ezers ir arī. Čau. Mēs redzam sagatavošanos darbu sopē. Sikretkās, pasies pavādu metālu, pavādu nopietni uz lielām zīmies. Tvičam? Jā. Tvičos? Jā. Jēs, labi. Pamaģināsim. Pamaģinās tvičot. Aster līdā? Jā. Kas ķersies? Līdeku. Jā. Ok, skaidrs. Jā, nu, pastāsts kā pa treniņiem. Asteris bija. Jā. Līdekas arī kaut kādas bija. Bet, nu, ieskaits līdeks, jā? Nu, jā. Ir un tādus. Jā, ok. Nezinām, kā būs šodien. Šodien laiks beigas. Krasa samainījās, bet tā kā liekas Sacensības. Vakar bija, šodien nebūs. Varbūt. Pagājušais jūs labi nosatējāt pagājušajā klausumā. Nu jā. Nu jā, bet labi. Nu jā. Kaut kas bija. Šodien tāpat. Ant nāca palielies varbūt. Ko tu gribi? Pamānies, palielies. Kā gaita treniņos? Jūs redzēju, tur Facebookā jau viss ir vārījās. 23 komentātori. Mazie zaņģi. Mazie zaņģi, 78. Mazie 70. Imantāri, tie ir mazie. Čipots nebija neviens? Nebija. Te ļoti liela varbūt ir noķert kādu arī ar čipu, jā. Zinu. Tu zini, jā? Nu labi, vakar tu nebija iekšā. Bija. Vakar tu bija iekšā? Jā. Nopietni. Ķīšezerā? Baltiņā. Un kā bija Baltiņā? Baltiņā nebija baigi interesanti. Vai cik treniņos to gāja labāk? Treniņos 3 aņģekus mēs paņēmām Baltiņā. Jā, nu mazos 70. Nē, tur bija 60. Starp 50 60. Bet tas jau par mazu. Baltiņš nebūs noteikti. Baltiņš nebūs. Bet šodien laiks solās būt daudz labāks. Kāda lietiņa? Es domāju, ka spiediens nolaikāja. Spiediens vienmēr nolaikam, tas vajag uz sopietas. Temperatūra nošāla lejā. Okay. To būs viss savādāk, es domāju, šodien nekā vakar. Katru dienu savādāk. Jo sakūla. Sakūla, jā, vējš, sapūtas, sapūtas ūdeni. Jā, būs viņš. Skatīsimies. Ok. Davai. Ok. Aiksim. Paldies. Es biju šeit Juglā. Nē, nu es esmu cik no ar spinīgu, ar mikroķiku pastrādājis, bet nu skaidrs, ka sami es neceru dabūt. Nu sami lieli, gan šeit, gan Juglā, gan Baltezeros. Man nav panoptikas tā kā. Nu, arī bez panoptikas, ar mikroķiku čaļas 9,8 zildi. A mikroģīgi. Ok, varat liktenis? Tas jau bija gads. Nu, labi, nu, tas bija sen, protams. Divas tam točkas ir, jā. Atkal divas točkas, bet tu esi laikā divām točkām. Tur Daugavējums arī divas točkas, ne? Nē, nu, mums tagad atrādās. Ir kanālā divas. Kanāls ir labs. Kanāls ir labs, vakar, aizvakar, vecīt, tur jau bija viedīgā vieta, kur varēja daudz maz pacupēt. Visi pa kanālā arī dzīvoja. Garām neviens, nu, viens nostājas pa vidu un viss. Nē, nu pa vidu, pagar malām pārstāv, viss bija piespiedusi. Pa vidu arī, tur forši ieplikas bedrīts. Mums jau tur galvenais, lai neaizmirksam. Nē, būs galvenais, lai jūs točkas divas sakal, cik mums ir viens. Jā, nav aizsis. Pastāsts par to samu, kādu mānekli tu noķēri pagājušā posmā. Tādu.
Nē, tādu, šitādu, šitādu. Sams bija parasto pik junior, 20 cm. Aizbrūstu savu standartu vienu no divām līdāk vietām, nostājos uz seiklu metru skandas pusi. Kā iemet tā 5 metru patinu un bams. Domēs atsakā? Nu, sitiens bija tāds, ka uzreiz varēja saprast, ka tas nav zacips, jo aizgāja uzreiz. Domāju, domāju, ka sākumā liela līdaka droši vien. Jā, es domāju, ka tur ir metrs līdaka galā, bet tad, kad viņš sāk staigāt un... Kas pa kā to bija? Man ir... Kāds ir? 110 gram kāds. Ja godīgi šogad pirmo reizi tikai pārgājis tādu bišķiņu smagāku. 110? Tu junior metā, jā, 110? Jā, jā. Tā kā pārgājis kaut ko bišķiņu smagāku un attiecīgi arī bišķi lielāks divas uzreiz tirās. Šī tēma vēl jāatkoži. Jau aizīmē, ka čals ar anteni, ko atbrauc, nesaprotam. Skoda anteni. Jau, Janku, kas tev tas par radaru? Antiradaru. Jau, pasies, viņš ar antiradaru šitādu. Viņš kaut ko grozīja sev. Paklausies, tos devējs bišķi tā štība. Tā jābūt, ja viņš tā zem leņķīša stāv? Zinkai, ir tā, ka aktīva targeta orģināla, viņam tas kronštens īsti pareizi nav. Jā. Tā, ka tu noliec pēc strīpiņām, tu Un tad viņš vienā brīdī pazūd, un tā kā parādās. Aha, viņš tikai nepārklāja visu. Jā, un tev ir jāsāk bišķīt makinācijas. Tad tu viņi pagāja, tu roku bāz ūdeni un tad grozim? Nu, nē. Labrīt, vēlreiz. Čau. Gotavs. Es dzirdēju, uz adatses uzsēdinās. Es nopirkātu kaut kādu tur to grozāmo. O jā, mēs arī adatses dabūjām. No slimnīcas dabūjām adatas, lai... Bet es tev viņas nedevu tās adatas. Vēders caur dur. Bet es tev nedevu tās adatas. Nē, mēs dabūjām slimnīcā. Tev ir citi galds, tad skaisti. Okay. Jā, visu kruķījām, visu ķeram, visu foršu. Visu ķerat? Jā. Labi ķerat? Nu, man liekas labi. Jūs pirmajā dienā noķerat jau piecinieku? Pirmajā dienā uzreiz. Piecinieku uzreiz? Uzreiz. Un likās, ka uzreiz viss aizies, baigi labi, un viss būs forši, te? Un aizgāja. Nu, protams. Jā. Visi jau ķerat, un optika baigi vienkārši. Šodien, nu baigi vienkārši tur vispār. Galvenais nopirkt nevajag ne eholotu, neko, viņi vienkārši ūdeni iemērc. Neko nevajag vispār. Nu, gājas vēl laiva. Ja pirms tam mēs mērcām galvu ūdenī, un tad skatījāmies zivis. Tagad pagai, tu ir... jūs uz mājām, jā? Nē, Denis tikai. Tā, Denis, cik viņš ilgi elpa ir aizturētas, tad būtas. Cik vajag? Nu, divas minūtes arī, jā. Nu, kamēr dabūt zivi. Ar baseni? Nu tak. Vakarā nebija iekšā, ne? Vakar būtu skarbi. Vakar pastījos, ka nav jēga. Vakar aizvakar. Aizvakar? Arī ne. Arī nebija, jā? Nu, tu jau ziņš tos ūdeņus. Nu, ja būtu jā kādas pārsreiz. Nu, kā pārsreiz? Tikai pārsreiz? Šogad. Labi, šogad. Ne, pa šogad. Jā. Vispār. Un kā gāja? Patrinējies sadāca? Nu, jā, nu, nekas jauns nav. Viss tas pats vecais. Nē, nu, asars labi, viņš tur bišķi pamigrē lokāt, kā asars to dar, jā, bet, nu. Nu, turpat viņš arī ir. Vienīgi es saku, tas pūtiens varbūt viņi kaut kur iedzina citā vietā ir, bet nu. Jā, bišķi sako ūdeni. Pa kanālu vienkārši beig daudz bāzējās. Izkustinās zālītes, izdzīs viņu laukā no zālēm, tad varēs gar malīnu lasīt. Šodien mums laiks arī labāks, tad viss pamainīs. Īstās. Skaidrs? Skaidrs? Jāsaks. Labs rīts! Laurants komandas, sveiks! Labs rīts, labs rīts! Vietējie ūdeņi vai svešie ūdeņi skaidrs? Vietējie. Baigi labi, nu izstāsts kā trenījos. Gan tā. Bet vējā nebija iekšā vakarā aizvakar, lielajā vējā. Jā. Arī bijāt, jā? Bet nu lielajā nebijām, nu, pa lielajā kanāliem. Nu lielajā pūtē nebija, tikai kanāli, jā. Pamēģinājām arī tik kaut kādas piekdienu liekam uz target. Zivs daudz. Jā, bet neņem nāk līdzi, vai ne? Nu, pat līdzi pat knapi pat, nāca, jā. Daži tikai. Jā, ok. Ir pilnīgi cieti, jā, tā kā mēs pagaidām izslēdzām. Šodien būs targetam maškā vakslēks šodien. Jā, tagad uzkārāmies, ko tagad darīt. Nu, zin kā, droši vien jāpaskatās, nē, nu, kā jau jāiemērt sevi ir, tikai nevajag aizrauties ar to. Nē, nu kā jau parasti, ies pasar, pēc tam jau skatīs. Nu, skaisti, okei, peiksim. Davai, nesāks. Čau. Nu, neprasiešu, vai tu esi gatavs, tu vienmēr esi gatavs copēt. Tā kā pionieris. Stāsti. Redzēju tevi aizvakar ar laivu, braukājāties pa kanālu, klusām slīdējāt gar meldriem. Jā. Vējā nelīdāt ārā lielajā, ne? Ja mēs bijām, pamēģinājām lielajā, mēs aizbraucām arī paprastīties uz, uz Baltazeru. Ja tur jau nebija nekas labāks, tur tas vējš arvien ieskrējās. Viņš ieskrējās, jā, pats galas pašā galā, viņš baigi ieskrējās. Jā. No bibā, gilā, bez jā, tāda. Šūpeni pa jokam, jūrā. Nu, tāpēc mēs arī vairāk vai mazāk par tiem kanāliem noganījāmies. Nu? Pēc šiem pūdēniem. Nu, te ir daudz zivs būs. Protams, ka viņš ir. Nu, viņš ir. Es par domāju, ka Viņš ir daudz galvenais, ka pabrauk, ka pastās, viņš ir daudz, jautājums, vai viņš ķersies. Tas kanāls, sabot, viņš, lai nu kā, tur, ja viņš ir maziņš, vai ne? Tu piebrauc vienā vietā, tur jau otrs, nekur nevar nostāt. Mēs arī Baldzeres pārbaudījām, vai ne? Un vienu dienu ļoti labi. Ļoti labi. Liela Baldzera bija? Mēs bijām gan mazā, gan lielajā, vai ne? Un mēs tieši, mazais ir tāds kaprīzāks. Mēs uzgājām tādu asari, pat kad nu, grēks lielīties, bet viņš bija tā, ka uz metienu asars un pa visu sēklu dzīvē, un tas ir baigi. Super. Jā, es šodien sanāks viņu atkal uzdiet turpat.
Tas ir tālu jābrosa, ka mēģinās. Varbūt ir vērts? Nu, nezinu, varbūt, varbūt. Varbūt ir vērts? Jā, ja te nekas neparādīsies, tad brauksim viens un tur jāprojām. Okay. Labi, neatsaks. Labi. Šādi arī gatavojās. Jā, jā. Cimderi jau paņēma, tad rekurš tas ir. Rekur, mēs asariem zes ķoškas 28 kg liekam. Nopietni. Mums ir, mums ir tas pilnīgs... Tas jau paņēma sams, jā. Mums šībers ir aizvērjies ar šitām visām. Tu uz tām karabīņām tā trauma. Jā, mums karabīnas varās vaļā, tad mēs liekam 28. Maksimum mēdz, maksimum, jā. Šitā man nepatika, šito es uzreiz pats saplēsu. Owner, jā, nepatika. Jā, šitās man patika. Bazdējs. Ja poškas, jā? Jā, jā, jā. Bazdējs jau ir arī. Neko pārcienamies, gatavojamies. Kā pārcienamies? Aprāvāt jau, jā? Pārcienamies jau aprāvā. Bijāt no rīta iebraukuši jau aprāvāt. Šeit kaut kā viss pozitīvāk šķiet. Bet, nu. Jā, no šis ir foršs posms. No šis vislabāk patikās, ja es sardētu. Šis posms tieši. Forš jā, šis asarim ideāls. Asarim, jā? Jā, jā. Šis visam darēs, jā. Uz mikro kātiņu tieši kā reizi. Viņi vēlāk dubultās apīt, nu, kā tad bizu uztaisīt, tu vienkārši būs perfekti. Jā, jā, jā. Jā, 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 bizīt, jā. Skaidrs. Forš, forš. Piebrauksim pie jums, te pastīsimies, kā jums labi, iet. Labi, jā, jā. Noteikti iemērksiet arī to savu devēju, kur jums vispār nolīdz noslēpts. A mums viņš ir piebās, nu tur. Kā jūs, šodien... jūs rokā turat? Kā jūs jā, jā, jā. Iemērcat iekaršu? Oi, nu šis ir smieklīgs, jā. Kas tas ir? Nu arī tā aizdarīts, viss mainam. Nu kur jūs tik smalkām? Nu tas ir arī, tas mikrodžig. Tagad mēs uz mikriņu rekur es noliekam. Pareizi, viņš pareizi. Pavadi arī smieklīgi, kur tas tā nav. Nu jā, tādi mēs esam. Skaidrs. Neko tiekamies krastā un lai visiem garšīgi paēst, būsim atkal parūpējušies. Super. Jā, jā, tā kā tā. Nu, Jāni, pastāsti, kā tos wobblers no tām kājām dabūja ārā, kas tev tur? Nu, baigi, zin kā, tur, es jau pareizi, ka gatavojos, zin kā, ir viss galds, viss izdzīt ārā, yeah. Man mājās divi kaķi. Jā, yeah. Man likās, ka tu vienkārši kājas pērku to kastu, ka es to nesalikās kaut kas, kurš maucies kāju. Jā, jā, salikās, un kaķis, un meikuls, liels kaķis, yeah. Un tas tur viņam vienmēr interesē, kas dar, un... Kaķiem viss labi, jā, pēc bet tā pasākuma. Kaķiem labi, bet es tā biju dusmīgs, yeah. Es tā... Gribēju nu, kaut ko izdarīt, bet es apstījos nu, savām kājām, ka īsti es baigi kustēties nevaru tanī brīdī, ja? Yeah. Tāpēc es, nu... Bet tagad nav neviens wobblers, viss ir izņemts ārā, ja? Āķi visi, apkniepti, ja? Viss ok, viss ir ok. Jā, jā, jā. Jā, pastāsts labi par copu, viņš tuvāk kā gāja. Copu klausies, ir tā, ka ir, zivs ir. Asars, es domāju, spēcīgākajiem, nu, vismaz 10 ekipāžām asariem jābūt pilnai tabulē. Mm. Un lai būtu kaut kādā, teiksim, pieciniekā, jābūt, nu, trijām, četrām līdekām, nu, lielajām zivīm. Mm-hmm. Tāds savs prognozes. Es biju pārsteigts, ka, teiksim, treninos, nu, priekš mums vismaz, jā, līdeks bija daudz, nu, točni. Daudz izmēra, laba Nu, 70-80. No, tas ir ideāls līdeks. Bija tāds, tāds, ideāls nu, līdeks. Katru reizi bija līdeks, bet, nu, tagad pats redzi, kad tad bija lietiņš, jā. Apmācies vēš, sauk. Vēš un līdek drošāk jūtās, protams, tajā laikā. Jā, tagad īstenībā varētu no tā nebūt, bet, nu. Nē, mm. Līdek būs tramīgāks. Nē, tas... nu, ir tā, kad startā ir tā, kad noteikti, kad jāķer vietās, kur nebūs daudz vietas noteikti pilns ar laivām, jā. Protams, ka būs viss tās vietas jau pa lielam zinu, jā, un daudz man zinās. Un ķersim ar startā ar wobbleri, mm-hmm. Wobblers gumi, ar wobbleri, teiksim, asars, tad, teiksim, tāds asars labi tvičojās, jā. Un tā kā tā tas ir būs, nu... Un iemērksiet arī noteikti devēju iekšā pasīsties. Bet neesam mēs to nekad vēl izdarījuši. Nekad? Priekš, kā nu, uz laivas viņš stāv līdz. Jā, nu maši tirgo nosīt, man tur šo meklēja pa labu cenu. Man padod ziņu. Mēs neesam, jā, jā. Tā kā, nu noķers kaut ko jau, nu. Čau. Tā jau pat neiek trenēties, tu visu zini noteikti. Nu, zini, jā, bet vai tas palīdzēs, to gan nezinu. mēs tik pieticis. Nē, nē, viss ir jābūt. Vakar taču nebija iekšā, nē? Nē, vakar nebijām, pārāk skarbi bija. Jā, nu labi, bet kā ir zivtiņa? Nu, zils pagaidām ir ezerā. Bet tu dzīvo nevarat iet šeit, zini, jā? Es zinu, jā. Bet es neesmu ar arvi. Zīvo šeit neķer. Tikā pieredumam liels spēks. Nu, bet plāns ir nobriedis. Plāns ir nobriedis, neko nemainīts. Plāns ir zivis, it kā ir, un tad gribas. It kā, nevis it kā, bet zivis jā, ir. Jautājums vai viņas ķersies, vai beigi laiks samainījies. Tā, nu, ka nu, provēs, jā. Ok, jāsaks. Jā, pie vēlas. Labrīt. Senais manīts. Simts gadus neesmu bijis kamerā, jā. Simts gadus. Kas tev, kāpēc šodien? Kāpēc izdomāju, ka vajag? Klausies.
Es paskatījos, no... Paskaties, Paulu, Paulu, Paulu nē, paskatījos. Nē, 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 es Paulu, bet līdz Paulam mums augt, no. Bet, bet es paskatījos šito te jūsējo pirmo posmu. Tu man patikās, un es sagribēju. Kas, kas tev patikās tie posmā? Es, nē, es redzēju, ka, no, televizorā var tikt, no, reāli. No. Jā, var tikt. Un, no, īsti televizorā, Facebookā, tas nav televizors. Es arī gribētu televizorā. Jā, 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 tu esi ticis jau, tu esi ticis. Jā, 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 es sapratu jau tagad, tāpēc es tā ilgāk to momentu gribu. Tu trenēties biji pēdējās dienas? Klausies, bija, jā, jā. Bet vakar taču nebija, ne? Vakar, jā. Nē, vakar pārāk, vakar, tas būtu pārāk, pārāk jā. Rāk, jā. Tas man neko nelīdzētu jau vairāk, jā. Varētu piesmalt laivu. Un atrad 20 zīves treniņos? Nu, zini, ja tā ņem, nu, nu būtībā, protams, kā tā, bet, bet kā būs, tad tas jau. Nu, šodien pavisam savu. Nē, bet viņas īstenībā, nē, es domāju, šodien vispār ideāls laiks šodien. Bet jautājums vienkārši tik ātri un noķert, un kurš pirmais labākajā vietā būs. Nu, tas arī būtībā. Vietas jau visu pa lielam zini. Nu. Es neiešu tur neko tur baigi minēt. Nu, kaut kāda iestrāde ir, bet nu, reāli. Nu, teiksim, tā, nu, ja kurā gadienā gribētos pagrūstīties ar tiem spēcīgākajiem. Jā. Visiem jau vienāds iespējas. Jā, jā, nu, jā, nu, protams. Okay, paldies, es televizorā tiku. Jā, tiku. Mierīgi. Paldies, jā. Tā,